Re, viss ēters ir te! Nedaudz vairāk nekā 2 mēnešus pēc Saeimas vēlēšanām ir kļuvis zināms nākamās valdības sastāvs. Starp nosauktajiem kandidātiem vairums ir ar gana bagātu pieredzi valsts pārvaldē, bet ir arī atsevišķi izņēmumi. Un beidzot kļuvis arī zināms, kam nolemts uzticēt veselības nozares pāraudzību. Tā būs Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāldirektore Līga Mēnģelsone. Plašāk par nākamās valdības izveidi jautāsim Latvijas universitātes profesoram Jurim Rozenvaldam. Ar viņu esam šobrīd sazinājušies. Labrīt! Labrīt! Jā, kā minējām, tā tad ir kļuvis zināms nākamās valdības iespējamais sastāvs. Vai jums pašam ir kādi pārsteigumi izraudzīto personālijas ziņā? Nu, kopumā var teikt, ka visiem ministru vietu kandidātiem ir tomēr pietiekami atzīstama gan profesionālā, gan politiskā pieredze. Tāpēc šajā ziņā nu, īpašu pārsteigumu nav. Man liekas, ka zināms pārsteigums ir tas, kas 3 tradicionāli grūtās ministrijas, es domāju, šeit labklājības, izglītības un zinātnes ministri, veselības ministri, vadīs ministri bez iepriekšējās pieredzes šajās jomās. No ko jūs minējāt jau Mēnģelsones kundzi, bet to pašu var teikt arī par Andu Čakšu un arī par Eviku Siliņu. Tā ir, viņam ir pieredze citās jomās, bet nav pieredze tieši šajā jomā, vismaz pēc manā rīcībā esošām ziņām. Un līdz ar to mēs redzam, ka uzsvars tiek likts nu, uz tādu vispārējo pieredzi, administrātora, organ menedžera pieredzi un nu, tādu, es gribēju teikt, arī caursišanas spēju un pieredzi darbā ar dažādām valsts organizācijām. Ja, līdz ar to tas varbūt to var uzskatīt par zināmu pārsteigumu. Citādi šie kandidāti tika iepriekš minēti lielākoties, un es domāju, ka tādu lielu pārsteigumu tie nerada. Man liekas, ka, ja mēs runājam par problēmām, galvenā problēma šai valdībai ir nevis personālīs, bet tāda vispārējā, es gribētu teikt, konceptuālā ievirze, jo no vienas puses daudz tiek runāts par izrāvienu, ja, bet nav skaidrs kādā veidā un kādos tempos, un šis izrāviens tiks veikts. Tā ir tā, man liekas, galvenā problēma, tāda vispārējā, kas ir šīs valdības, topošās valdības priekšā. Rozenvalda kungs, jūs šie minētie 3 ministri bez iepriekšējas pieredzes, ko jūs prāt tas liecina? Vai tā ir vēlme aiziet no līdzinājās šo grūto ministriju vadības virziena vai vienkārši ieviest jaunas asinis? Es domāju, ka nu, es negribētu piekrist tam, ko jūs teicat, ka nav pieredze. Es kā teicu, pieredze ir visnotaļ cienījami citās jomās, ja? Bet nav pieredze tieši šajā jomā. Un acīm redzot, šajā gadījumā, kā jau es teicu, tas uzsvars tiek likts uz nevis uz piederību nozarei, bet vairāk uz no tādu vispārējām organizatoriskām spējām, no piemēram, Čakšas kundze sevi pietiekami no labi parādīja, manuprāt, veselības ministra posteni, no Mēnģelsones kundze ir pazīstama no caur darbību tieši darba devēja konfederācijā. Ja, līdz ar to tie cilvēki ļoti zināmi. Ja, un manuprāt, tieši šajā gadījumā, jā, tas ir jaunas asins nozerē tieši, ja mēs runājam. Un tomēr jūsu minētie amata kandidāti, gan Mēnģelsones kundze, gan Čakšas kundze, viņas ir, nu, tā teikt, cilvēki no malas. Vai pati nozare būs gatava viņas pieņemt, būs gatava konstruktīvai sadarbībai, konstruktīvam dialogam, kā jūs domājat? Es domāju, ka jautājums, kā tas dialogs tiks nostādīts, un jā, šeit nebūs tāda primitīva administrēšana, ka mēs domāju, ka šīs kandidātes ar savu pieredzi to, var teikt, uz to nav orientēts. Es neredzu lielas problēmas nodibināt atiet. Starp citu, atcerēsimies arī Latvijas iepriekšējo vēsturi, ka nu, par vienu no labākiem, ja ne pašu labāko mūsu iepriekšējos gados veselības ministrieku uzskatīts, vai vismaz nozaru uzskatīja Bērziņu kungu, kurš nu, arī bija no malas pilnībā. Ja? Bet izrādās, ka ar nozaru viņam izveidojas ļoti labas attiecības. Es neredzu šķēstus, lai šādas pašas attiecības tiktu izveidotas. Galvenā problēma, protams, būs finansējums, jo ar tiem 90 miljoniem, par kuriem tagad runā, aizbāzt visus caurumus, nu, nav iespējams.
iespējams. Ne tikai caurums aizbāzt, bet panākt izrāvienu. Kas šajā gadījumā ir svarīgi, jo taču visi runā par to, ka mums beidzot jāpanāk Igauniju un Lietuvu. Jā, nu viens ir nozare, cilvēki, kuri strādā attiecīgajā nozarē. Otrs ļoti būtisks elements, jebkura ministra darbā, protams, ir tam pakļautā ierēdniecība. Kā jūs domājat, kā jūs vērtējat, cik gatavi būs tieši ierēdņi sadarboties ar jaunajiem ministriem? Nu, es domāju, ka tas ir katrā gadījumā. Nu, es neņemu spriest par ierēdņu kvalitāti šajās atsevišķajās ministrijās, ja, bet es domāju, ka tas būs arī viena no svarīgākām jaunu iecelto ministru funkcijām, nu, tieši organizēt šo, nu, var teikt, it kā, kam jābūt pēc definīcijas tādām politiski neitrālām ierēdņu korpusam, ja, attiecīgajās ministrijās. Ja, kā tas darbs veiksies? Nu, es domāju, ka to mēs redzēsim tikai pēc kādu laiku. Rozenlāt, kungs, kopumā vērtējot šo jauno potenciālo ministru kabinetu profesionalitātes jaudas un arī vajadzīgo pārmaiņu ieviešanas ziņā, vai šis būs spējīgs ministru kabinets? Es domāju, ka nekas pašreiz nav tāds, ko varētu teikt, nu, ziniet, nu, teikt, principiāli šķērsts. Manuprāt, tomēr tas galvenais jautājums valdības darbā, kā jau es teicu, ir jautājums par to, kā tiks organizēta, nu, tieši tā finanšu plūsma. Ja? Cik lielā mērā tās nozeres, kas varbūt ir gadiem badinātas, ja kaut ko dabūs, un no kurienes tā nauda tiks ņemta. Tā ir tā galvenā problēma. Ja, ir īpaši ņemot vērā to, ka mēs esam izgājuši cauri krīzēm gan saistībā ar, vai joprojām esam krīzē daudzos gadījumos, gan saistībā ar Covidu, gan saistībā ar ārējo, kas saka, starptautisko situāciju, ar karu Ukrainā un tā tālāk. Tas ir tas galvenais jautājums. Ja. Manuprāt, ja būs nauda un tiks atrasti avoti, ja, tādā gadījumā es neredzu šķēršus tam, lai šīs ministru kabinets darbotos pietiekami efektīvi.